Tieši pēc nedēļas sāksies jaunais mācību gads, taču kārtējā valsts budžeta izveides procesā kļūst skaidrs, ka tā iesākums būs saspringts ne tikai iespējamās nodokļu palielināšanas, bet arī izglītībai negarantētā finansējuma dēļ. Jā, nozares ministrs sacījusi, ka budžeta sarunu kontekstā vēl nav skaidrs, vai pedagogi no nākamā gada saņems vismaz 10,35 eiro par vienu darbu stundu, kā to paredz zemākās darba algas likmes grafiks. Tikmēr šis grafiks, ko valdība apstiprināja pērn pavasarī, bija viena no pedagogu streika prasībām. Jā, un cik tad daudz pašlaik ir neskaidrība un kāda skolotāja rīcība ir gaidāma, ja tā sauktā jostu savilkšana notiks tiešām uz izglītības jomas rēķina? Jā, par to runāsim ar pedagogu arotbiedrības līderi Ingu Vanagu. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Iespējams, ka nav nekas sveši arī skolotājiem tas, ka jaunais gads sākas ar tādu kā zināmu nestabilitāti. Cik daudz pedagogiem šobrīd ir pārliecības par rītdienu? Nu, ņemot vērā to, ka politiķis ir skāris atkal vīrus nepildīt likumu pret pedagogiem, tad tas skar pilnīgi visus pedagogus, sākot no pirmskolas izglītības pakāpē strādājušiem līdz augstākajā izglītībā. Un atkal veidojas situācija, ka budžetā ministrē droši vien ir pārliecība par to, ka viņa salga visticamāk palielināsies par 400 līdz 500 eiro, jo to paredz atlīdzības likums, un to mums pilda, ir tie zelta likumi, kurus pilda vienmēr pie jebkādiem noteikumiem, un, diemžēl, izglītības likumi izpildi ir apdraudāti, nav pat naudu pieprasīt prioritārijos pasākumos. Bet cik daudz par šo, kā tā tēzi, ko mēs arī nocitējām, ko ministra bija teikusi, es saprotu pagājušajā nedēļā žurnālistiem, cik daudz par to jūs tieši esat kā arotbiedrība informēta vai laikus apspriest, ka tāda problēma var tuvoties, ka kaut ko iespējams vajadzēs mainīt, vai arī tad vienojamies, ka to nemainām un kaut kā citādāk darām. Cik daudz esat runājuši pēdējo pāris nedēļu laikā, piemēram? Šādas sarunas nav bijušas ne ar vienu nozares organizāciju, un par to mēs uzzinājām pagājušā nedēļa otrdien no valdības sēdē papildus iekļautajiem darba kārtības jautājumiem, kas attiecās tātad dokumentu par likuma projektu par nākamā gada budžetu. Tur ir dažādi informatīvie ziņojumi, kas ir tie pirmie soļi, un tad no tiem mēs uzzinājām, ja, paši meklējot, protams, ka paredzēts ir tātad nepildīt atkal izglītības likumu, un meklēsim zāles, kaut kā ārstēt politiķus, ja, pret šo vīrusu. Un arī nav paredzēts vispār augstskolu pedagogiem paaugstināt algas. Viņi vispār nav iekļauti grafikā, tur bija izvirzīti noteikumi, ja tie nav no ministrijas puses izpildīti. Un, diemžēl, mēs arī pagājušajā nedēļā uzzinājām, ka ir jau risks daļai pedagogiem jau šogad, jau no septembra saskarties ar iespējamu algas samazinājumu, ko paredz ministra kabineta viena noteikumi. Nu, bija paredzēts, ka būs lūdžu balansēšana, kas iedos papildus finansējumu, un tā kā nestabilitāte būtībā šobrīd ir tāda, ka daļai pedagogiem iespējams alga samazināsies jau no šī gada septembra, un iespējams daļai netiks pildīts nevis pat daļai visiem, ja, algas paaugstinājuma grafiks no janvāra. Iedodiet, varbūt, mazu piemēriņu skaidrībai, es domāju, ka skatītājiem arī vajadz nebūt skaidrs, kāpēc samazināties? Nu, viena lieta, ka kaut kas var nepieaugt, bet uz kā rēķina var krist atpakaļ, kas to reglamentē? To nosaka viena ministra kabineta noteikumi, kuri noteica skolēnu un skolotāju skaita proporciju, ja kārtosiet izglītības iestāžu tīklu, tad jums tātad algas būs lielākas. Un kā mēs zinām, ir 93 tātad skolas skārušas slēgšana vai reorganizēšana. Jau tagad, ja ir pašvaldības, jau ir lēmušas attiecībā jau uz šo mācību gadu. Un tad nu, ir tādi ministra kabineta noteikumi, kurus pēc mūsu ieskata vajadzēja pārskatīt. Ja, tad vajadzēja arī tur ņemt vērā, ja, kas pašvaldības rīkojās, kad ir nekorekti tātad arī šie noteikumi. Un tas nav ticis izdarīts, bet nu, tā nav vienīgā lieta, kas nav pildīta. Ja, piemēram, mēs arī redzam profesionālas izglītības iestādēs no septembra bija paredzēts palielināt uzturēšanas izdevumus, ko valdība lēma darba devē konfederācija arotbiedrības arī to nepildīs. Tā kā sliktās ziņas mums ir šobrīd vairāk, ja nekā labās, diemžēl, un tā jau ir tā politiķa atbildība, vai mums izglītība ir vērtība vai nav patiesa vērtība vai tikai uz papīra. Kā jūs vērtējat to, ka viss šī informācija kļūst zināma, nu tik salīdzinoši
neilgi pirms jaunā mācību gada sākuma. Komunikācijas problēmas ir, un nevēlt arī valsts prezidents norādīja, ja, ka problēmas ir arī par to nodokļu reformu. Arī izglītības un zinātnes jomā ir problēmas, un pagājušajā nedēļā jā, bija konference, kurā informēja par aktualitātēm, bet tur skaidrs, ka jābūt ir sabalansētām ziņām. Ja ir kaut kas labs, tad ir jāpastāsta, ja, un ja ir kaut kādas problēmas gaidāmās, arī par tām ir atklāti jārunā, bet būtībā sarunas par grafika likuma izpildi vai neizpildi aktualizējās tikai tad, kad mēs kā arotbiedrība atkal sākām celt šo trauksmi un jautājām ministrei, kāpēc jūs vispār nepieprasījāt to finansējumu, kas pēc likuma pienākās, bet par savām algām esat padomājuši, par politisko partiju finansēšanu esat padomājuši, un tāpēc saka, ir tie zelta likumi, un tad ir likumi, kurus pildīs, nu kā sanāk. Un tad mēs, protams, mūsu pienākums ir sekot, lai politiķiem šo niķi izskaustu, lai nav tā, kad ir likumi, kurus viņi ievēro pilda, kā sanāk, kā sarunājam. Jūs minējāt, ka meklēsiet zāles šim niķim, vai tas varētu būt streiks, ko jūs varētu apsvērt, un tāds ir pamatīgs? Varbūt. Tādu lēmumu nav, un būs padomas sēde, kurā mēs spriedīsim, ko darīsim, jo skaidrs, ka vienmēr ir jāsāk ar sarunu metodēm, ja, ar komunikāciju lēmē, varu izpildu varu, un piketi, streiki, gājieni, tie ir galējie līdzekļi, un skaidrs, ka mēs mēģināsim saprast tos iemeslus, mēs mēģināsim arī saprast, kāpēc no janvāra vēl pat plāno samazināt finansējumu par 7,6 miljoniem un kā vēl šo problēmu norisināt. Nu, skaidrs, ka viens neko pedagogs nepanāks, un ja kaut ko panāks, tad tā būs arotbiedrība, un mēs ļoti ceram, ka ja būs atkal jārīkojās, ja līdzēs tikai zāles atkal iziet ielās, nu, tad pedagogus aicinam to saprast un sabiedrība arī, jo nu, tad tā būs tā kārtējā reize, kur mēs neplānojam, ja samierināties, padoties, ka politiķi nu, piekop to principu, ka likumi, kas attiecās uz viņiem, vienmēr tiek pildīti, bet kas pret pārējām kādām sabiedrības grupām, kā jau es minēju, kā sanāk. Nu, tāda praksa mums kopā ir jāizskauš. Jūs apsverat kādu termiņu iekšēji, cik ilgu laiku šis vēl var, kā saka, karāties gaisā? Jo vismaz attiecībā uz nodokļiem, tad Ašerādina kungs ir teicis, ka līdz septembra vidum jātiek skaidrībā. Mēs zinām, ka oktobra vidū budžets jāsniedz iekšā saimā jau, nu, tas nozīmē, ka tas arī ir būtiski nedēļa jautājums, ja, kad jāizšķirās. Ņemot vērā to, ka mēs pagājušajā nedēļā uzzinājām ja, par šiem pārsteigumiem negatīvajiem, tad mēs jau nosūtījām vēstules amatpersonām, ja gan lēmē varai, gan izpildu varai, ar, nu, ar jautājumiem noteiktiem, gaidīsim atbildes. Mēs esam arī tātad vērsušies pie Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes, kas ir augstākā ja, sociālā dialoga institūcija, izskatīt noteikts jautājums, kā vienmēr sākumā ar miermīlīgām metodēm un termiņu ietvarā, ja ko jūs jautājāt, ir budžeta izstrādes process, kur vēl mēģināsim pārliecināt ja, politiķus, ka ir jābūt šai konsekvencei, pretējā gadījumā tā ir viņu vislielākā atbildība, ka joprojām trūkst pedagogi, ja, un tas prestižs tiek grauts. Nu, šādā veidā viņš arī tiek grauts, ja, ka tev atkal jāiet pierādīt, ka likums ir jāpilda pret pedagogu. Un, nu, tad jā, tas rudens ietvers, tas septembris, oktobra sākums, kamēr budžetu, nu, budžeta projektu precīzāk ja, nu, nesu saimu, tad tas ir tas periods, kad ir, nu, tad tu saproti, vai nu būs, vai nu nebūs. Ja. Tad tik līdz budžeta projekts ir saimā, tad tur ir skaidrs, ka tur bez radikālām metodēm neiztikt. Un ļoti skumji, ka mūsu politiķi lūko, kā vēl atņemt, nevis kā Lietuvā, piemēram, par 15% paaugstinās darba algas skolotājiem. Jā, nu šis ir, protams, nopietns plašs jautājums par solījumiem, par politiķu vīrusu, kā sacījāt, un par iespēju atalgojumu celt tik daudz, cik tas ir solīts iepriekš, bet sarunas izskaņo gribam vaicāt arī par tādu kopējo aktualitāšu klāstu vēl pirms 1. septembra. Es pieļauju, ka šis tomēr diezgan daudz arī gan laika, gan enerģijas prasa, bet vai ir vēl kas tāds, kas ir pirms jaunā mācību gada, nu, akūts, kas attiecas varbūt uz skolotāju pietiekamību, cik jums ir zināms, vai uz kādiem citiem jautājumiem saistībā ar izglītību? Vakances jaunas aicinātu vecākus un skolēnus būt iecietīgie, ja, izprast, ja kaut kur kādas priekšmets nenotiek vai kādu laiku nenotiek, tad tur ir skaidrs, ka direktors ir darījis visu sadarbībā ar pašvaldību un diemžēl nav spējuši atrast, un ja kaut kur kāds ir attālināti, ja, redz šo risinājumu,
Ar to ir jārēķinās, bet mēs tiešām lūgtu nepārmest, nekritizēt. Nu, un vēl, kā jau vienmēr, ja, gribas novēlēt visām iesaistītām pusēm, lai savstarpējs atbalsts, lai ir šī zināt kāra veiksmīgs un runāt savā starpā runāt. Tas mums pietrūkst. Kā vienmēr tā arī ir aktualitāte, ka ļoti bieži vien vai otru jautājumu var atrisināt ar sarunām skolas pašvaldības līmenī, bet lai tiešām visiem prieks zinību dienā notiek tā tālāko, jo mēs kā arotbiedrība sakosim, lai risinās pedagogiem. Paldies par sarunu. Lai piepildās, jā. Protams, runāt visos līmeņos ir svarīgi, kā minējāt, lai tiešām izdodas arī tajā augstākajā.